Sveiciens visiem! Esmu Mikus. Stāstīšu par Margaritas Stāristes grāmatu Ziemas pasaka. Šīs grāmatas galvenais varonis ir Kraukšķītis. Šajā grāmatā bija stāstīts par Ziemassvētkiem. Ziemassvētku vecītis ar saviem palīgiem un Sniegbaltīti devās apskatīt helikopteru. Kamēr Kraukšķītim vajadzēja pagaidīt, bet Kraukšķītis nenocietās un devās apskatīt helikopteru. Viņš nobaldījās. Sākumā viņu atrada lācis. Tad no lāča viņu nozaga lapsa. Un tā tas turpinājās, kamēr viņu atrada divi zaķi. Bet viņš bija salūzis. Viņš aiznes to pie Ziemassvētku vecīšu. Un Ziemassvētku vecītis to salika apakaļ. Ziemassvētku beidzās ļoti jauki. Man šī grāmata netik ļoti patika, jo šī ir tā kā mazākiem bērniem domāta. Tiksimies atkal!